Tāds skaļas ovācijas šodien. Milzīgs prieks. Veči, paceļ rokas. Reāli karsts ir iekšā, es zinu. Tātad, man parasti patīk iepazīties tomēr cilvēkiem, pirms mēs sākam runāt, un tad es iepazīstināšu ar sevīm. Šobrīd 28, bet sāksim no tā otra gala. 5 gadu vecumā sāku spēlēt basketbolu, jo mamma bija basketbolista. 7 gados sāku iet skolā, tāpat kā lielākā daļa no jums. Pirmo reizi es nomainīju skolu pēc pirmās klases. Un, nu, vairāk vai mazāk tāpēc, ka palūdzu to darīt. Un, aptuveni līdz 12. Klasei, nevis aptuveni, bet tieši 8 reizes man palūdzu to izdarīt. Bet gal galā 8. Vakarskola tika pievarēta, lai kā arī tur nebūtu, tāpēc aplausi. Nu, lūk, un kāpēc es stāstu varbūt šīs te mazās lietas un gribu pieskārties kaut kādam tam ievadiņam, lai taptu skaidrs, kāpēc geto, kāpēc viss pārējais. 11 gados pirmo reizi uzkurīja zaļo kopā ar čomiem, jo tas bija pa čotnu. Ja? Arī aplausu čalim. 11 gados. Ne katrs to var. 14 gados beidzu visu to lietot, jo iemīlējos basketbolā. Tas baigi vienkārši tāds, vienkārši schēmiņi, kur noteikti varēs atcerēties. 14 gados man satika cilvēks Voldemārs Freivalds, vai viņš ir šeit? Es ceru, ka viņš ir šeit, bet viņš vienkārši maskējās. Tā kā tā. 14 gados pirmo reizi ieraudzīju dzīvē tiešām krāsas, lai cik stulbi neliktos, bet pēc kaut kāda gaišaģa apmeklējuma. Jo viss, kas bija līdz tam, bija tādā vienā kaut kādā elpas vilcienā un pa lielam tad pavisam bezjēdzīga rajona dzīve, kad, protams, nevarētu teikt, ka 14 gados iedomājos, ka tur būs kaut kāds Ghetto Games, mēs glābsim Grīziņkalnu, mēs glābsim pasauli, mēs dalīsimies savām idejām, tā tālāk un tā joprojām, bet tajā brīdī es noticēju tam, ka dzīvē tiešām ir laiks tev dots, lai izdarītu kaut ko jēdzīgu. Tajā brīdī tiešām šis te sports bija tas, kas man izrāva ārā no nu, tā visā ārprāta, kurā es varbūt biju nonācis. Nu, lūk, un spēlējot basīt tomēr uz 16 izlase, uz 18 izlase, es darīju to 6-7 stundas dienā. Te bija pirms tam puisis, kurš teica, tur smags darbs un tā tā. Tas arī ir tas smagais darbs, kurš var mūs paraut ārā no kaut kādiem tādiem ļoti īpašiem, nu, tādiem nepārāk patīkamiem notikumiem. Nu, lūk, mēs esam tikuši līdz 18 gadiem, kad vecāki izdara vispareizāko lēmumu savā dzīvē, jo es nāku no diezgan turīgas ģimenes. Bet saka, nu, Raimondiņ, tā kā man izmet no pēdējās skolas un sporta skolas, viņi saka, nu, tagad tu esi pieaudzis vecis, reka tevi gulta, reka ir leduskapis, un ir tikai viens variants. Lai tu izdzīvosi. Nu, tu vari kādu laiku tā kā uzturēties, cik ilgi mēs te uzturēsim, nezinām. Restīvi nogriez visus kābekļus. Tas jau, joprojām, ir ievads. Jo pēc tam mēs iesim baigi rēt uz priekšu. Nu, lūk. Un kāpēc es saku, ka tas ir pareizākais lēmums? Jo parasti cilvēki, tā, kad atstāja tādā bezizējas situācijā, viņš beidzot sāk domāt. Un tad, kad es biju iztaigājis, nu, tur no 6 līdz 18 visus Rīgas naktsklubus un tā tā, tad beidzot sāk domāt. Tā kā palika tāds čušs. Nu, lūk. Šis viss čušs sākās ar vairākiem biznesa projektiem, centieniem par to, ka taču uzņēmēja darbība 21. Gadsimts ir jāpelna nauda, ka visi krūtie, nu, paļubom brauc tikai Mercedesiem, restīvi sapnis ir viens, tikai un vienīgi. Un soli pa solītim es ieritu, protams, kad kur es ieritu normālā celtniecības biznesā, skaidrs, ka ne jau pats es nesīšu. Kad ir jāatrod kāds cits, kas nesīs stiepš, špaktelēs un tā tālāk. Es to izdaru 3 gados, un tad pienāk 2009. Gads krīze. Nu, un krīzes laikā, nu, jūs atmēram visi atcerties, arī jums gāja diezgan sūdīgi, bet man gāja ļoti labi. Kāpēc man gāja labi? Tāpēc, kad es beidzot biju ticis ārā no, nu, no tā. Un es parasti saku, ka tas bija laiks, kad man bija jācīnās ar cietumniekiem, alkoholiķiem, vienkārši idiotiem, tā tālāk un tā joprojām. Es, protams, uzvarēju šajās cīņās, bet
bieži vien bija tā, kad nākot uz darbu, tomēr es satiku nevis 20 darbiniekus, bet gan tikai 3. Un, nu jā, tāpēc es saku, man sāka veikties, jo 2009. Gadā mēs aizsākām projektu Ghetto Basket. Es iepazinu ļoti daudz talentīgus cilvēkus, un vēl joprojām turpinu iepazīt ļoti daudz talentīgus cilvēkus. Renārs Zeltiņš, šeit. Vladislavs Lakša, mūsu mākslinieks, arī te patās. Tāpatās Gunta Lipiņa, mums strādā komandā 30 cilvēki, un es ne par vienu nevarētu pateikt nevienu sliktu vārdu. Pirms tam es strādāju vietā un vidē, kur es nevarēju pateikt laikam nevienu labu vārdu, jo uzdevums bija tikai viens nopelnīt naudu. Nu, lūk, 2009. Gads mēs sākam Grīziņkalnā taisīt turnīru priekš sejiem un draugiem, jo darīt nav vispār ko, ir tikai neliela iekrājuma no tiem zelta laikiem. Un ideja ir tikai viena – kārtīgi pabumbot kopā ar draudzeļiem. Pirmais turnīrs, 20 komandas necilu, tāpatās savācamies tīri tā, nu, noskaidrot, kurš tad būs šodien tas īstais un tā tā. Pirmais turnīrs 20 komandas, otrais turnīrs 40, 60, 80, 120. Šodien Grīziņkalnā ceturtdienas vakarā satiekās ap 170 komandām. Apmēram 60 jauniešu grupā un tad 100 līdz 120 satiekās pieaugušo grupā. Šobrīd Ghetto Games ir izaudzis par lielāko projektu Latvijā, jauniešu projektu. Mums piedalās 10,5 tūkstoši jaunieši, aptuveni 15 sporta veidos. Un, nu, kā lai saka, pēdējās filmas nosaukums bija, tas ir tikai sākums. Un tad es arī par to sākumu un par to morālu. Kāpēc tad īsti mēs tiešām esam uzņēmušies visu šo atbildību, jo, nu, priekš manī paši es varu pateikt, es esmu radījis to, kas man varbūt pietrūk jaunībā, jo, nu, kā es saku, Maiklam Džeksonam bija sapnis par to Wonderland, ja, ko viņš tā kā radīja. Un man bija sapnis par to, ka varētu būt kāda platforma, kur tomēr aiziet kādam jaunam cilvēkam, kurš varētu paust savu personību, kurš varētu attīstīties gan fiziski, gan arī morāli, un tas ir getiņš. Mēs spēlējam bez tiesnešiem, vienkārši tas sākuma introductions bija par to, ka mēs rehabilitējam apkaimi, un lai mēs viņu rehabilitētu, tomēr ir vajadzīga kaut kāda noteikuma. Un tātad cieņa vienam pret otru, tas, par ko mēs bieži vien esam aizmirsuši sabiedrībā, bet tikai vienīgi rakstam to uz papīra. Savukārt uz ielas tas ir ļoti vienkārši. Vai tu cieni, vai tev vienkārši izstumi. Citu variantu nav. Nu, lūk, un tas vēstījums, ko mēs gribam aiznest līdz sabiedrībai, pirmkārt ir cilvēcība, lai mēs vairāk sākam aizdomāties par to, kā mēs varam radīt vidi apkārt sev, jo bieži vien es dzirdu izsauciens par to, ka šeit Latvijā nekas nav iespējams, viss ir slikti un tā tā. Cik ir tādi, kuri saka, ka viss ir iespējams un Latvijā baigi labi? Es domāju, ka šeit zālē jābūt tādiem ir. Jā. Cik ir tādi, kuri domā ne tikai par sevīm, bet tomēr šeit tad aizdomājās arī par to, ko mēs varētu radīt sabiedrībai. Un man ir prieks, es esmu beidzot atnācis pareizajā vietā. Atradis sev līdzdomātājs. Nu, lūk. Šobrīd no Ghetto Games projekta ir izauguši nu, vairāk talentīgi cilvēki, un viens no galvenajiem piemēriem droši vien man būtu Kristaps Dārgais, kurš atnākot no vienkārši puišaļa, šobrīd ir palicis par labāko slam dunk meistaru pasaulē, un es ceru, ka aizvien vēl un vēl mēs spēsim ģenerēt šos te jauniešus, lai viņi tiešām attīstītos tādā pozitīvā virzienā. Šobrīd mums ir 19 atlēti, kuri pārstāv katrs savu sporta veidu, sākot no drifta, beidzot ar ielu dejām. Un viņi visi ir teju vai labākie savās tā kā, nu, nodarbēs. Un daudz jautā, priekš kam, Raimond, tev tur ņemties ar to atlētu programmu un tā tālāk. Tā, protams, tad es viņiem stāstu, ka mēs audzinām jaunus līderus un jaunus piemērus. Ja manā laikā, nu, mans līderis bija dīlers, nu tāds, krūts dīlers, tas bija tāds, nu, līderis, kurš, uz kuru tiešām bija vērts skatīties, apbrīnot, nu, to, es jau minēju par to Mercedes un vispārējo. Tad šobrīd tas, ko mēs gribam parādīt apkaimes jauniešiem, ir
Nu, kas tad ir īsti tādi, nu, krūti džeki? Krūti džeki pirmkārt ir sportiski džeki un atbildīgi džeki. Tā kā viss tas, kas tiek koncentrēts gan šajā Grīziņkalnā, gan arī apkārt visā Latvijā, šobrīd 19 pilsētās ir Ghetto alianses, kuras aktīvi darbojas. Mēs nododam ar katru gadu aizvien vairāk un vairāk jauniem cilvēkiem savas zināšanas, veidojot viņiem arī tādas kā tikšanās reizes, kurās mēs stāstam par to, kā veidot pasākumus un kā, tad, kā šie pasākumi spēj ietekmēt tieši vidi apkārt viņiem pašiem. Jo līdz tam bija tikai saucējumi par to, ka mums nekas nenotiek, nekas nav iespējams un tā tālāk. Un izrādās, ka viss ir iespējams tikai šis smagais darbs ir tas, kas ir nepieciešams. Protams, es nevarētu iedomāties nu šo te visu tādu savu stāstu, bez tā varbūt pirmā stāsta, kurā bija tās nu, varbūt lielās vai mazās ciešanas. Tā kā es gribētu ko lūgt sabiedrībai, ka jūs varētu pastīties varbūt mazliet vairāk iekšā sevī un saprast, kas varētu būt tas, ko jūs varētu radīt, lai cilvēkiem un apkārtējiem varētu palīdzēt. Jo bieži vien mēs ļoti koncentrējamies to, ko mēs iegūsim, kas būs tā mūsu tā pievienotā vērtība, kad mēs būsim izdarījuši, piedalījušies un tā tālāk un tā joprojām. Bet es domāju, ka mums jāsāk ir domāt, ko mēs aiznesīsim tālāk. Jo tajā brīdī, kad mēs sākam domāt, ko mēs aiznesīsim tālāk, tajā brīdī mums sāk veikties. Šobrīd es nevaru pateikt nevienu instanci sporta vai pašvaldību vai valsts, kur nebūtu atbalstījusi Ghetto Games projektu. Pašvaldība atbalsta, valsts atbalsta, privāti uzņēmēji mecenāti, kas saprot, par ko iet runa, arī atbalsta. Tā kā jebkur institīva, kur būs vērsta, lai palīdzētu apkārt sabiedrībai, es esmu pilnīgi pārliecināts, ka agri vai vēli viņa tiks novērtēta. Man ir aptuveni tik liela mapīte ar vēstulēm, ko mēs kādreiz rakstījām dažādiem potenciāliem sadarbības partneriem un tā tālāk. Un, tas pirmais starts bija galīgi niecīgs un necils. Un, es parasti saku, mēs sākām ar divām vecām svešām tumbām. Šobrīd Getiņš ir, mums ir 1300 vietas tribīnēs, nu, lai jauniešiem ir kur piesaist. Mums ir savu skaņu aparatūru, nu, tāda, lai varētu apskaņot tādu nelielu koncertu. Nu, tā būs tāda tukša lielīšanās, bet ir viss, lai mēs varētu tiešām kvalitatīvi strādāt ne tikai ar, kā mēs minējam šeit, Grīziņkalnu un degradētu apkaimi, bet lai mēs varētu strādāt visā Latvijā un tiešām jauniešiem rādīt šos te pareizos piemērus un caur sportu novirzīt to viņa enerģiju. Jo kādreiz es lasīju tur tādas vēstules no dažādiem biedrībām, kur raksta, vot, mēs viņus tuliņās liksim sportot, reka būs stafets, reka būs tur kaut kādas tautas bumbu, mēs spēlēsim tautas bumbu, tad mēs tur vēl ar šautriņiem metīsim un tā tālāk, un tuliņās mēs to degradētu apkājumu, tuliņās mēs viņu tā kā attīstīsim. Nu, tā nenotiek. Tur, lai strādāt ar šiem te sliktajiem puišiem, tomēr ir vajadzīgi sliktie puiši, kuri gatavi pārvērsties. Nu, tā kā par labajiem puišiem. Nu, te varbūt stāsts par manīm atkal. Nu, lūk. Tā kā šobrīd mēs esam tādā kā starta tādā uzrāvienā. Un patiesībā pirms šīs konferences bija nenormāli daudz domas galvā, ko lai jums pastāsti. Jo tāpēc, kad lielam es varētu bērt sāpi un prieku par to, ko rada Getiņš gan man, gan arī citiem. Bet es gribētu, lai tiešām katrs no jums vienu reizi atnāk līdz Getiņam. Vienu reizi. Varam sarunāt? Vienu reizi ar jums. Vienu reizi ieiet YouTube kanālā, kur ir vairāk nekā 600 video pēdējos gados, ko ir radījuši Ghetto TV puiši. Un vienu reizi YouTube kanālā. Twitterī varat neiet, tur nekas prātīgs nav, viņš ir tāds tīri informējuši. Tā kā tur neiet. Restīvi, lai mēs varētu parunāt par Getiņu tā kārtīgi un izjust visu to, ko piedāvā šis te spektrs, un lai mēs saprastu to emocionālo stāvokli, tā atmosfēra tiešām ir jāizjūt. Savukārt, varbūt, ja kāds man tiešām, tad, kad jūs iztulkosiet mani, kāds man sadzirdēs ārzemēs, tad jūs man varat atrast Facebookā.
Un mēs noteikti izrunāsim visu nolīdz par to, kā arī jūsu šīs te degradētās apkaimes, kur, jā, mums tur citu kāpēc nosaukums geto. Jūs zināt, ja, ka Pērnavas iela, tur, kur mēs atrodamies, tā ir galvenā prostūta iela. Restībā bija tāds vēls vakars, kad man uzzinīja viens preses pārstāvs, nevis viens, bet Renārs Bojvits, un viņš man uzdeva jautājumu, klausies, kā mēs sauksim tur to pasākumu, nu, ko mēs tur taisīsim un tā. Un tā bija kā trešā reize, mums vēl nebija viņam nosaukums. Un es tāds noguris par kā kaut ko krāmēju kaut ko, un es saku, geto basketu. Šodien par geto basketu un par mūsu slamdanu konkursiem, mūsu pasākumiem un tā tā. Zina tikai vietējie jaunieši, kuri tiešām ir izauguši vidē, kur sports tā ir reliģija. Es katru dienu sekoju tam, lai es neredzētu nevienu sīko, ne ar kādām pudelēm un vispār ne ar ko tūmā Grīziņkalnam. Tur ir tabū vispār, tu parādies kaut kur, tad tikai viens variants, baigi norauties. Tā kā, restīvi, atrodiet sevī spēku un enerģiju, darīt labas lietas un kaut kādas tādas pozitīvas lietas, tāpat tās arī iesaistiet vairāk savus apkārt cilvēkus, jo mēs jau esam tikuši tik tālu, ka mēs necīnās, mums nav ne karš, ne mums ir kaut kādas baigās negācijas apkārt, ne kaut kas tikai tas, ko mēs paši gribam redzēt. Tāpēc būriet savas lielās ainas, noticiet, protams, tas, ko te visi iedvesmo, noticiet paši sev, un es domāju, ka mēs satiksimies tur augšā. Tā kā tā, paldies jums liels!